Vairāk entuziasti Latvijā aizsākuši vēl nebijušu projektu, dibinājuši privātu zinātnisko institūtu, kurā ar neizsīkstošu enerģiju strādā jaunie zinātnieki. Saīsinājumā BUPFI darbojas 8 cilvēki vairākās nozarēs – enerģētika, lāzerfizika un redzes zinātne. Institūts sākās praktiski tiešām, kad vairāk jaunie zinātnieki sanāca kopā ar dažādām iepriekšējo gadu pieredzēm, un tad nolēma, ka zinātnē darboties grib visi, bet tas modelis, kādā lielākā daļa zinātnieku Latvijā valsts institūtā darbojās, nav tas labākais, nav tas, kādu viņi savu nākotni vēlētos redzēt. Galvenā doma ir piemērot inovatīvas idejas patēriņam, veidojot videi draudzīgas preces un produktus, kā arī atklājot sabiedrībai noderīgas lietas. Kopumā visu institūtu uzstādījums vairāk ir uz tādu pielietojumu zinātni, lai mēs nevis kaut ko pētītu pētīšanas pēc vai intereses pēc, bet lai uz šo zinātņu bāzes radītu kaut kādus jaunus produktus, kas padara mūsu dzīvi labāku un visu pasauli kopumā labāku. Jāņa Lauciņš ir enerģētika. Ar lielu aizrautību viņš stāsta par atjaunojumiem resursiem un kā Latvijā to varētu izmantot, glābjot vidi no piesārņojuma. Pārdrošākais sapnis varētu būt tiešām, lai mēs to enerģētiku, kas Latvijā ir balstīta uz dažādiem fosiliem resursiem, pilnībā pārvērst uz atjaunojumiem resursiem. Visu to gāzi, ko mēs izmantojam tagad un iepērkam, mēs varētu aiziet uz ūdeņradi, kas iegūst no vietējām izēvielām, tāpat tās arī transportu. Viens no pētniekiem Aigars institūtā strādā lāzerfizikas jomā. Viņa šī brīža projekts ierīce, kas sašaurinātu lāzeru līniju. Šādus lāzerus izmanto visās pasaules zinātniskajās laboratorijās. Viņš uzskata, zinātnieki nav ķerti. Viņi saprot viens otru pavisam citā līmenī. Es pat vakar skatījos tur dzejas, kāds tur internetu portālā dzejas, skatos tāds hauss, tad neko nesaprotu. No manis tagad dzejnieks nesanāks, tad var teikt, zinātne ir tā, kur es saprotos cilvēkus un tā domāšana. Tāpēc pie tā ir jāturās. Redzes zinātnes projekti ir jau labi zināmi gan Izglītības un zinātnes ministrijai, gan izdevniecībām. Pētījumiem paredzētu 50 000 eiro vērta ierīce, cepura ar 2 kamerām, kas sako līdz acu kustībām un cilvēku koncentrēšanos uz kādu noteiktu vietu. Vai jūs esat redzējuši filmu Plēsuņi ar arhetipisku monstru? Šī kamera redz tāpat, kā redz plēsuņi, infrasarkanajā staroļā. Bet labums tāds, ka cilvēks neredz, ka viņu aci kāds filmē, kāds redz. Un otra kamera rāda to, ko redz cilvēks. Redzes kustību pētījumiem iespējas ir ļoti plašas. Pagaidām pētnieki eksperimentos analizē mācību grāmatas, vai tās ir pietiekami saprotams, kā arī palīdz sportistiem apzināt savas kļūdas. Mūs palūdza handbola treneris nofilmēt viņa handbola vārdsargus. Un tad, acīm redzot, filma viņu uzvedināja uz kaut kādām domām radošām, un pēc viņa darbības šī komanda kļuva par Latvijas čempioniem handbolā. Tagad es jums nodemonstrēšu to pašu eksperimentu, un šis krustiņš ir tieši konkrēti, kur cilvēks skatās, kad, teiksim, izpilda soda metienus. Tātad, jūs varat redzēt, ka pirms metiena viņam skatiens nostabilizējās, orientējoši uz stīpas, vairāk vai mazāk. Un līdz ar to tā soda metiena precizitāte ir diezgan augsta. Pētnieki uzskata, zinātnē jākļūst pieejamākai un pielietojamākai. Sadarbojoties uzņēmējiem, zinātniekiem un sabiedrībai, visi kopā mēs varam palīdzēt gan sev, gan citiem. Ir jānāk pie zinātniekiem, jāinteresējās, jāapmeklē zinātnieku nakts, un tad jau visi kopā, tad mēs uz to zināšanu ekonomiku un Latviju no tās bedres noteikti kopā izvilksim. Baibs Frāns, Renārs Muskars, Tautas balss.